parīt. Labi, ka es nekur neskrienu. Jau braucu, es varu benzīnā kā iebraukt pagaidīt tev. Lai mēs varam kopīgi braukt. Es vienkārši 70 braucu tagad. Nekur nesteidzos. Protams. Es jau te nebūšu kaut kāds, blēd, mazais puisīts, kurš baidīsies pa nāvinieku braukt. Rekordings ir, visi ID ir. Man jau jāiemet pa to idiotu, blēd. Ā, man jau sanāk divi idioti vienā video. Man trīs reportārājās jau. Es tam zaļām visu. Es apsties viņa profilu, blēd, tas čovaks. Šitā gada, blēd, sprintu ir vinnējis, blēd. Ir atrakā. Zaibis. Пись нахуй, бля. Pazuda. Man tāds jautājums, cik es tu aizgāji gulēt? Tas tad ir aizgāji. Kā beidzām, bļa, diskādā runāt. Pamodos 90. Nu, hui, viņi zina. Ko tu tur vakar tropēji iekšā, ka tev tagad galva zap? Neko nedropēji, bļaļ, gulēji, nahuj. Kafiju tropēji. Bļaļ, vodkas ir pa huiņu. Pa daudz varbūt iedzēri. Divas krūzes, bļaļ, tas pa daudz ne, bļaļ. No rīta un, bļaļ, vakrana. Nu... Nekā jā negribas... Pēdējā laikā vispēc es vienreiz tikai dienā dzēru. Spiediens augsts. Skaiti droši vien, ka arī temperatūra mainās ārā, un tad tas arī viss ir tas prikals, kas sāk galvu sāpēt. Es domāju, vispār nelabu, bļi. Normāli.
14 tonnas un asfaltos un 22, blēd. Kruče, vakardien, labi, es to video nosūtīšu. Jo tagad baigā dimbā ir vispār. Tagad īsti nevar saprast, no kurienes tas korona, blē, nācis. Izrādās, ka 15. Gadā arī šitas viss prikols ir darbojies. Un visi bija noklusējuši. Un tas viss vēl arī pēc tam nāca uz šito gadu, uz 2019. Un novembrī 17. Gadā arī cilvēks bija saslimis ar šito huiņu. Roči, es tālāk nestāstīšu, varēs paskatīties video. Cik tev pelnījis? 10? 15? 5? 15? 5 un 5. Nu, kas tev gaidu šeit benzīntankā? Kurā? Alo. Ui, tu jau te? Labi, es jau te nebūšu tāds lemzaks, es zinu, ka tev visai tas ir 50 zirgi tavai maņkai. Cik tev kraut? 90, nebija jau citas, es refrešoju pakaļ. 110? Pohuj! Kaut vai ieturi sotaku un būs labi, jo tas ir ļoti labs attālums. Man ir pilnīgi vienalga, es vienkārši saku sotaku. Bet es tagad tev nāku baigi tuvu.
klāt. Tas, kas satiekas. Tāpēc es varu ielikot. Nu, to es sapratu, jā, jā. Es sapratu. Bļāži. Neskatāt. Kā tev tur priekšā? Bļāži. Nē, netikšu garām. Tu paskaties uzmanīgi. Viņš baigi ļurkājās. Baigi ātri pie tejiem nesās klāt. Nevar saprast. Tūlēs, es droši vien jūtu, ka viņš iestāv garā. Aha, turkišie blāns. Pizdzēts man vispār uz piecinieka nokritā FBS, domāju, jop, tā jau man. Man 25 kā stautā stauble, no recordings vietā. Nē, nu man tur nokrita, tajā vietā. Bļēt, idiots tu nahuj, bļēt. Bithacks nachholen. Nu, droši vien, tad padzenies pakaļ.
pa viens tur vēl kāds viņš aizpiektājā. Es jūtu, jā. Bremzējam, bļēļ. Hehehehe. Tak šakip šlo. Normálně. Sarén. Skāniem man bija RS, kas brēmš tam, kur ir izpaipļīgi. Mājas. Jā! A, ko tu domāji? Tu domāji, ka man nav jūta? Ko tu domāji, ka man nav zirga spēku, bre? Korona petukvīrus. Priekšā plešanas, tad ir smagā tehnika laukās. Tur ir diviem treileriem vai trījiem, bet tas smagums ir. Kas tur ir? Kā pa herņu viņam? Bļe, tur nāk un nāk pretī, bļe. Es viņam trēlerim aizmugurē, bļe, divās rindās lampas ir. Jo, manis tu bombas. Davai, davai, spiec, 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 sp
Spied gauj! Spied! Kāds tam ID nāk? Tas, kas pat... Blēt! Tūlīt! Pa zālē! 2966 2966 2966 Melna Labi. Man tāpat vajag kaut ko, man pelmiņi. Jā, bet. Nē, nu tagad gan šitas arī mēršas. Tāpēc, ko jā. Es pat zinu, ka pēc viņš arī, tāpēc, kad ar 4. Ganģi visu laiku vālē. Lai ir ieskriešanās maksimālā. Tā, blēt, man vajag ceturto. Es trīs atnāšu. Dā, dvai. Oji, tās atnāšu.
Jā. Davai, brāšķā. Давай, брашка. Ну давай. Ну давай. Как сколько теть? Я. Давай, брашка. Ко, брашка. Давай, братика, пальцу. А ты под когда веда ты обмаку с 10 видео, он скопи 70 видео. Да си ты спац. Я опять потерял пальца тут, не? Да потерял пальца тут, не? Давай, брашка, репись, Боб. Каким сапес, Бобис, блядь. Ну давай, брашка. Блядь, я с тобой ночью шатру вен пасаки, блядь. Вен силвак стувак тут зивот. Tā nu kājām, un ātrāk ietos pa stāsī. Bet prasi, ka dopēc datoru pa 29 eiro, tas ir 100 eiro. Diezgan labs datoru. Davai! Jā, tāpēc tas mazais mersīts neiet tik labi kā vajag. 20 tonnas un 580 zirgi laikam bija mazajām mersītiem. Alele. Visiem ir. Ja tev nav cinkotais motors, tad ir 580. Cinkotais vai tuningotais? Vienalga, nu tas pats cinkotais vai tuningotais. Cinkotais tas ir tas pats, brē, nocinkot motoru, joputai maļ. Lai cinkotais ir ātrāk iet. Man vismaz zinkas ir cinkas. Jā, zini? Sākās. Zini? Mārtiņ, tagad klausies uzmanīgi. Izdzēs... Jā, es izdarīju jau. Abus divus izdzēs? Vai tu visi izdzēs? Visā. Tad es jums jau... Nu, ja visi izdzēs, to var izmest datoru arī. Jā, tā kā miskastīti, bļa, čvalis paņēma šito monitoriņu paņēma iebāz miskastē un pizdā, bļa, pazuda monitors.
Nē, es izdzēju tikai to, ka teicu, ka viņš spēles. Jā, tāpēc, ka vienā jābūt Steamā pašā iekšā. Kur ir Steam apps? Tu tagad zini, kur ir Steam apps? C diskā. Jā. Ir bitīt matru jūs. Jā. Apistīt matos, ir tik apistīt matos. Pistīt matos. Pizdjuks, jā. Tad man tāds jautājums, kas tev pausti? Kas paustiņā? Jā. H44 pa 15 ķevāri, kuras maksā vispār 200 eiro. Ar ko tev vajag vecās ostas? Nā, nelikšu apakaļ, šitās ir labas, šitās man nosadz ausis. Un mani puša tā, ka tā kā nedirs. Ko? Tāk? Ko tālāk? Biksēs tālāk var tikai runāt. Vai dieviņās, kur tas dullais brauc? Eju! Kas tu galīgi? Kas? Kas tev notika, bļēt? Ko tu pa zālai brauc, a? Tur ir zaļā zona, a? Tiesības nost uz 3 gadiem. Nu, bet es tev vien pateikšu, tev baltās tiesības arī nav, bet tev cilvēks atļauj sēdēt pie stūra. Vē, kas nu ir? Tu tur kvikus taisi vai, blēj, tabu var vaļā, joptai maķi? Neko jau nav stūrē. Es saprotu, tu tur, bļēt, speciāli tu tabu pavēri vaļā, bļēt. Kādu tabu, bļēt, man vispār ir nosnāk. Bļēt, speciāli samazināja ātrumu, es skatos tik nāk tuvāk un nāk tuvāk, bļāha muha. Es pa mēmēm. Jā. Sēties divi, ha-ha! Sēties četri. Bļēt, ko viņi ir sapisuši tajā vadībā, bļēt? Sukas, bļēt, ko man tagad darīt, bļēt? Ko viņi tur sadarīt? Uz muti apmet. Ai, bļēt. Neko? Nē, septiņi. Tagad jau Francijā esam. Parīzē. Tā nu nākoj, blē. Tas ir pīzēts, blē. Tas ir pīzēts, blē. Tāpēc, ka, blē, dzēja balka runā pa vidu, blē. Idioti, blē. Ej, dirs, blē. Vispār nākoj. Nebraukš nāk vienu, blē. Tāpēc, ka daubajomi, blē. Bais, bais, bais. Vienā kaut kur divs, bļēd, mēmi, bļēd. Jobanā kuņa, bļēd.
Nākoj vispār uz privāto jāiet kanālu. Piepisās man te, bļaļ. Tik tu biji, bļaļ. Būt kilometrāža, bļaļ. Nākoj aiztais muti, bļaļ, lai iebāvu.